Tā, nu parādīšu, kāda tā vistu māja tad ir. Neliels video ieskats. Tā. Šeit ir olu kaste, varās vaļā no ārpuses šādi. No sāna un nevis no augšas, lai netraucētu putniņus. Procesā nepatraucētu ieliku distancerim ķēdītis, lai šo varētu izmantot kā plauktiņu. Tu būtu zinām vērtība, ka nenokrīt viņš vienkārši uz leju. Tad ir liels loks. Loks ir no stikla, 5 mm bieza. Kalpo ne tikai gaismai, bet kalpo arī kā ventilēšanai. Jo ventilēšana vistu mājā ir ļoti svarīgs process. Ot. To var ar ķēdītēm atregulēt. Šeit ir āķītis, cik grib. Nu, ieteiktu, lai tomēr paliek zem jumta. Šitā būtu kareiz. Bet var attaisīt arī pavisam vajadzības gadījumā, ja vajag iztīrīt vai kādu citu iemeslu pēc. Tālāk voliers. Augšā viss caurums ciet. Caunas mums nenāks ciemos. Vistiņas mums staigā arī pāpakšu. Šeit ir gailim durvis. Attaisis vaļā trepītis. Trepītis var noņemt, jāķējās. Iekšu parādīšu tuvīt no otras puses. Cinkots metāla siets, 2,5 cm. Reiz 2,5 cm acis. Tā, apiešu apkārt. Parādīšu no visām pusēm. Šeit ir ventilācijas lūka, kas nav maz svarīga. Jo ventilācija ir ļoti svarīga vistu mājām. Arī šeit sietiņš ir ielikts. Vasarā to mēs turam vaļā. Ot, tad ir durvis. Viens lielāks, viens mazāks. Tas ir speciāli tik tā uztaisīts dizainiski, lai lielās durvis mēs taisam vaļā retāk un mazās taisam biežāk. Jo, nu, šī māja paredzēta arī putniem, kur ziemot. Jo siltināta ir pakaišu kaste, dziļa 25 cm. Un griesti ir siltināti. Olu kastei arī apakšē ir siltināta. Ot, un ziemā ļoti ērti, tomēr, lai nav lielās durvis jāvirina, mēs varam mazākas durtiņas. Mēs varam tikt pie putniņiem saviem sabužināt, iedot padzerties, paēst. Tad ir laktas. Laktas ir šādas te. Divas, viena zemāk, viena bišķi augstāk. Arī šeit ir ielikts siets, jo, nu, vasarā jau logs būs vaļā. Griesti ir siltināti, lai vasarā tad necapās nekas ārā un ziemā, lai siltums nepazūd. Tālāk. Un tīrīšanai arī šos te uztaisīju, lai var izņemt ārā sliedītē. Tad ir ērtāk tīrīšana. Ceļos pakaišu tīram divreiz gadā, citi tīri reizi gadā, atkarīgs no daudzām lietām, bet nu, pa lielam tīrīšanu aizņem stundu gadā šai mājiņai, kas ir mums ļoti visiem patīk, uzstādi un lieto, nav katru dienu jātīra, teiksim, nu kaut kā tā.